Visiem. Mani sauc Pāvils Otons, dzīvoju Biežsvētku 6. Nu, ko es gribēju pateikt? Šodien ir forša diena. Tad vēsājiem, bet ja es teicu logu, zin kā, vai nav augsts arī. Tā kā tā, un dzīvojos. Tik. Dzīvojos par lietām. Tā kā dzīvojos. Ko es gribēju pateikt, kad... Jā, un tā ir tā lieta, kur mēs dzīvojamies, jo, jā, man ir ritenis man ir reku, pārkārtoju mēbeles, tā kā tā. Un vēl ko es biju pateikt, kad es izkārtoju lielām oliņām, nokrāsoju matus. Man, tā jau es dzīvojos, nu, ko var pateikt. Tā jau es mēģinu dzīvoties, bet, nu, mēģināšu, un tad ar laiku tur kaut kas notiksies, man pārbauda būs, rītā pārbauda. Tāpēc tā, un, jā, dzīvojos tālāk un tālāk. Ko jūs vispārējie darat, to mēs nezinām, vai ne? Tā kā tā... Aiziesim līdz... Paga, man vajadzēja vienu lietu dabūt, bet ko? Oi, paga. Oi, tas ir rūžas. Tā kā tā dzīvojos. Haidīšu sieru. Sieras ir ļoti garšīgas, kas man ir. Tikai tā, dzīvojos tik. Tas man plānā uztaisīt karbonādes. Tad man plānā daudz ko uztaisīt. Daudz ko. Tā kā tā. Jā. Ko es vēl varēju pateikt? Voko. Šodien man tiešai būs par sportu īstenībā. Pasportosim visi kopā. Ieslēgšu televizoru, lai mūzika skan. Tā kā tā, beigsim tiešādi. Tieši laikā.